Garo brīvdienu laikā Imantā notikusi vardarbīga izrēķināšanās starp pusaudžiem un gaidot policijas izsaukumu, kad zēns ticis piekauts. Nepilngadīgie bijuši bruņoti ar nažiem. Kāda sieviete, kas bija izsaukusi policiju un uzņēmusi trīs bēgošus pusaudžus savā dzīvoklī, mikroblogošanas vietnē Twitter rakstīja, ka kaunas par policijas lēno rīcību un attieksmi notikuma vietā. Līdz ar kriminālu procesu par mazgadīgo izraisīto kautiņu pārbaudīs arī policijas darba profesionalitāti un atbilstību. Iekšlietu ministrs Māris Kučīnskis uzdevis valsts policijas priekšniekam Armandam Rukam veikt dienesta pārbaudi par notikušo un noskaidrot, vai policisti reaģējot uz izsaukumu, rīkojošies atbilstīgi normatīvo aktu prasībām. Šodien ir nozīmē dienesta pārbaudi, kur, teiksim, viss arī tiks pārbaudīts. Cikos ieradāmies, cik ātri ieradāmies, ja kurš ieradās pirmais, kurš otrais, kāda bija reakcija, kāda bija šī savstarpējā komunikācija ar cilvēkiem gan notikuma vietā, gan arī šī sieviete dzīvoklī. Tā kā pārbaudi ir uzsākta un tagad niansēs mēs visu pārbaudīsim. Katrs norīkojums ir aprīkots ar šīm ķermeņu kamerām, body kamerām, un respektīvi tā tad arī ne tikai mēs uzrunāsim amatpersonas, kas bija ieradušās, bet arī pārbaudīsim ar tehniskiem līdzekļiem. Kāda bija šī komunikācija? Jo komunikācija vienmēr jābūt vērstai uz sadarbību un nekāda formāla attieksme, tīpaši šāda kategorija lietās nav pieļaujama. Plašāks stāsts par notikušo Imantā un to, kāda situācija pašlaik ir mikrorajonā un blakus esošajā skolā. Šovakar Panorāmā.